Re, viss ēters ir te! Neskatoties uz Omikrona izplatību, valdība Latvijā gadu mijā bija atlaidusi grožus ierobežojumiem, lai cilvēki varētu jauno gadu sagaidīt plašākā pulkā, kā arī klubos un bāros. Oficiāla ugņošana un lieli publiski pasākumi nenotika, taču šampaniešu glāzes zem krāsainām raķešu ugnīm tika saskandinātas. Vairāk Dacis Tirānis un operātori Ivor Žepicka nakts reportāžā. Divas stundas pirms gadu mijas galvaspilsētas ielas ir gandrīz tukšas. Pašvaldības policijai šis vakars neatšķiras no citiem. Līdzīgi kā citās reizēs policisti dodas pārbaudīt, kā izklaides vietās tiek ievērotas epidemioloģiskās drošības prasības. Automašīna lēni pieripo pie Kaņepes kultūras centra. Sveicināti! Pārbaudīte! Cilvēku Kaņepes kultūras centrā vēl ir maz. Pašvaldības policisti pārkāpums nekonstatē. Novēl laimīgu jauno gadu un dodas tālāk. Ja nebūtu pārbaudījumi, būtu garlaicīgi. Jautāts, kā tiek izvēlētas pārbaudes vietas, policists stāsta, ka noteiktu algoritmu nav. Viņi iegriežas vietās, kur agrāk konstatēti pārkāpumi, vai vienkārši pēc nejaušības principa vai vietas popularitātes. A, kad jūs tādi esat? Mēs ejam no 21. uz 22. Gadu. Kā jau visi mēs? Mēs to daram kopā. Ārā mēs to varam darīt tādā drošākā veidā, protams, un nu, mēs visus arī iedrošināt darīt tā patās kā mēs. Lai mums visiem priecīgs, laimīgs jaunais gads. Ceļošana laikā. Jā, jā. Jūs arī, jā? Kaut ko novēli? Es novēlu jums visiem jaunajā gadā mīlestība un tiešām sirdsmiers. Un nu, viss, kas vajadzīgs. Veselība arī, protams, veselība, jā. Laimīgi! Laimīgi! Bet tikmēr pašvaldības policijas automašīna pieripojas pie teātra bāra, kur sapulcējušies vairāki apmeklētāji. Labs vakars! Labs vakars! Telpas ir patukšas un sapulcējušies tikai zināmie klienti. Bet tā kā bāra atbildīgā persona nevar parādīt dokumentu par izstrādātu kontrolu sistēmu, kā to prasa valdības noteikumi, pašvaldības policisti pieņem skarbu lēmumu. Lēmums bija iestādes slēgt, tiks pieņemts lēmums līdz rītdienas 9:00. Policistiem neesot bijusi pārliecība, ka viens darbinieks arī spēšot izkontrolēt apmeklētāju plūsmu un konstatētos pārkāpumus raksturo kā būtiskus. Apmeklētāji ir šokā. Es neesmu slimojis ar Covid nevienu reizi. Esmu potējis divreiz, man jau pienākās jau trešā pote. Un tad jautājums, nu, kāpēc nevar atpūsties, ja valdība ir ļāvusi? Es pagājušajā gadu nosēdēju mājās ļoti godīgi, 10. aizgāju gulēt. Šogad bija ļoti liels prieks, ka atļāva iziet ārā un pabūt ilgāk un satikt cilvēkus. Teātra bārs tiek slēgts, bet sapulcējušies cilvēki var turpināt tur svinēt kā privātā pasākumā. Pašvaldības policisti gadu mīju sagaida rakstot dokumentus, bet ielās ar brīnumu svecītēm un šampaniešu glāzēm jau sapulcējušies cilvēki. Būt laimīgiem, nu, ko citu no cilvēkiem laimīgi jaunajā gadā. Protams, visu to labāko, veselību, izdošanos. Es novētu vairāk ambīciju, mums nevajag stāvēt uz vietas, mums nevajag mācīties no citiem, mums vajag vienkārši būt labākiem pa pāriem, lai pārie kopē no mums. Jā, pārdies, kas Daudz spēka izturēt visu šo laiku, kurā mēs atrodamies. Lai jaudīgi! Dace? Čau! Čau! Pašvaldības policisti ir beiguši rakstīt dokumentus un dodas uz nākamo pārbaudes vietu. Tas ir klubs Tērbats un Stabu ielas stūrī. Vairāki kluba apmeklētāji šeit ir agresīvi noskaņoti un kategoriski iebilst pret filmēšanu. Salīdzinoši ar citām vietām, vizuāli novērtējot šeit cilvēku ir daudz vairāk. Taču dokumenti ir kārtībā un policija pārkāpumus nekonstatē. Pēc noteikumiem jāpārbauda to iekšējās kontrolas sistēmu. Un uz kvadrātmetriem viss bija kārtībā? Uz kvadrātmetriem jā, un viņiem arī tā kontrolas sistēma, apmeklētāju skaita kontrolas sistēma ir, kā viņi paskaidroja, kad tiek uzskaitīt pēc iepriekšējās rezervācijas.
Nakts laikā patruļi konstatē pārkāpumus vēl vienā bērā vecrīgā, kas tiek slēgts līdz to novēršanai. Pašvaldības policisti stāsta, ka šis reids nekādā veidā nav atšķīries no citiem. Galvaspilsētas ielas atkal kļūst ar vien tukšākas. Tramvaji, kas uguņošanas laikā mirklī it kā sastinga, atkal kursē pa naksnīgo Rīgu. 2022. Gads ir sagaidīts un sācies. Laimīgi jauno gadu! Dats Strāna Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.